sauc Regitina Zākove. Un es korēju klubā jau esmu kādu gadu jau. Esmu izlietojis ļoti daudz programmas un attīrījis organismu. Es ļoti gaidīju kolagēnu, bet ne jau tāpēc, lai uzlabotu savu ādas stāvokli. Man ir 38, nu ir pāris grumbas, varbūt ir bieža ļoti sausa āda, bet mans mērķis tomēr bija uzlabot manu sastāvdus, vienkārši stiprināt manu organismu no iekšas. Jo pēdējos gados es esmu pārcietusi 3 sastāvdu operācijas, un tādēļ es arī cerēju, ka kolagēns mani varētu arī stiprināt no iekšas, vai ne, no iekšas. Bet es izlietoju vienu kursu, 30 dienas, beidzos pirms kādām 2 nedēļām, un jā, šeit jau arī ir bilde. Un bija arī redzams kaut kādas izmaiņas manā sejā. Un es īpaši nepievēršu zēri, jo es gribēju, lai viss tas aiziet iekšēji, lai atkal man būtu labi viss. Un jā, ko es pamanīju, āda palika mirdzošāka, gludāka. Man arī bija tieksme uz pigmentāciju, bet tur atkal ir vainīga rakna. Es arī cenšos tīrīt ar mūsu produktiem. Arī tā pigmentācija pat likās pazūd. Nezinu, vai ir tas no tā. Spīdīgāka. Arī man bija ļoti izteikti varbūt grumba tieši uz pieres. Tādas 3 grumbas varbūt var redzēt drusku, ļoti drusku. Un tās arī kā izlīdzinājās. Jā, esmu ļoti apmierināta ar tādu rezultātu. Āda, vispār āda ļoti nav jālieto krēmi tieši ādā, jo sejas āda arī ir mirdzoša un gluda. Jā, un īstenībā es pamanīju arī, kad viņa ir tāda tā kā eļaināka palikusi, jums varbūt nav, kas ir lietojuši, varbūt grib dzirdēt jūsu arī viedokli. Likās tā kā pilnīgi tāda eļļa uzsmērēt, nevis taukaini, bet nu viss tā. Tas viņa jau ir piepildījusies, viņa jau tiek mitināta, redz no iekšpuses, un tev to krēmu vairs tik daudz nevajag. Jā, tieši tā es vēl. Viņa tā kā mird no iekšpuses, nu, to jā. Tā grūti aprakstīt, tie, kas mūs satiek, visi saka tādu, Jā, pildošie cilvēki. Jā, un es biju arī nesen kā ar tādām, sarunājos ar tādām nepazīstamām dāmām, kuras vienkārši nepazinu, bija tādās pusdienās un bija tēma. Nu, sāka viņas runāt, nu, mēs tur tādas injekcijas, tādas, tur es tur to un šito daru. Un es vienkārši brīnījos, jo stāstīju arī par tādām kosmiskām cenām, ko cilvēki izdod, lai injekcētu gan hidrolonskābu, gan kolagēnu, visu vai ne, un izdo dažādas procedūras beidz, un tad bija arī mana kārta stāstīt, visi tā manā sejā pilnīgi, nu, ko tad tu dari, kas tev ir, ko tu stāsti, mēs arī gribam, kā tu uzturi šo, un es tā apmos pilnīgi, pat nezināju, ko stāstīt, es teicu, es dzeru dzīvu ūdeni, jā, arī ļoti galvenā sastāvdaļa, lai kolagēns vispār to visu saturētu ūdenis ir. Mūsu korāla maina ūdens, korāla kalcijas ir ļoti fantastisks, par to stāstīju, jādzer daudz ūdens. Mēs esam beigusi kursu, kolagēna kursu, un tā kā bija ļoti liels uzslavas, nu tādas negaidītas. Jā, vēl viena lieta arī celulīts, jā, es arī vienmēr uz presioterapijām gāju, tur sports, un tā bija tomēr tā apelsīnu miziņa redzama drusku uz kājām, tas arī varbūt, jā, palika mazāk. Vēl arī mati, par mati, jo man ir ļoti biezi mati, bet viņi ir ļoti cieti. Viņi vienmēr bijuši ļoti cieti, un es jūtu, tagad tikai tā viņi ir paauguši, es jūtu, kad es mazgāju, man viņi ir mīksti šeit, viņi tādi zīdaini palikuši tieši pie, nu, matu saknē, kur varbūt galos ir tomēr tā, bet, nu, tieši to es tā izjūtu. Jā,
Tā kā, ko es varētu teikt, kad kā vienmēr Korāda klubā ir fantastiski un kvalitatīvi produkti, un mēs varam būt lepni, ka mums ir šāds kolagēns, un iesaku pamēģināt visiem